Re, viss ēters ir te! Aktuālā Latvijas ekonomikas ministrijas informācija liecina, ka faktiskie dabasgāzes krājumi Inčukalnā sasniedz 11,6 teravatstundas. Tāpat tiek norādīts, ka pērn Latvijā kopumā dabasgāze tika patērēta 6,9 teravatstundu apjomā. Un no minētā var secināt, ka dabasgāzes krājumi te jau divreiz pārsniedz pagājušās sezonas patēriņu. Par aktuālo situāciju vairāk šorīt jautāsim ministru prezidentam Krišānim Kariņam. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Rudens iezīmē ne tikai jautājumu par gatavību apkursu sezonā, ir sācies arī jaunais mācību gads skolēniem, pedagogiem, protams, un pedagogi gan gatavojas joprojām streikam, jārod kompromiss abām pusēm, to mēs dzirdam arvien vairāk. Ko jūs kā valdības vadītājs vēl esat gatavs darīt, lai palīdzētu meklēt kompromiss abām pusēm? Pirmkārt, man jāsaka, es labi izprotu, ka pedagogiem varētu būt bažas par daudz ko, kā tad izpūst alga situācija jaunajā finansēšanas modelī, kas notiek ar šo pārēju uz jauno mācību vielu un tā tālāk. Es izprotu šo, es saprotu arotbiedrības bažas, bet es arī zinu, ka mūsu izglītības ministra Muižniecas kundze ir atvērta diskusijām un tiešām grib un runā ar pedagogiem atrast labāko risinājumu šajā brīdī. Kas ir jāatceras, ka mēs esam, diemžēl, saimas noslēguma posmā tūlīt pēc nepilni mēneša būs vēlēšanas. Budžeta jautājums, īpaši ilgtermiņa budžeta jautājums, tos lēmumus ir jāpieņem nākamai saimai, nākamai valdībai. Šī saima, šī valdība to nevar izdarīt. Ko mēs varam darīt, ir skatīties iespējams, ka ir jautājumi, kur valdība varētu nākt pretī, bet ja tas ir budžets skaroši, teiksim, tur noteikti algas nākamajiem 3-4 gadiem, tas, diemžēl, ir nākamās valdības, nākamās saimas jautājums. Ko valdība tad vēl var likt kā argumentu pretī vai palīdzēt? Es domāju, ka te ir diskusijas starp izglītības ministriju un arotbiedrību. Es ticu, ka ir vienmēr iespēja, ja tik abas puses grib. Jo no mana viedokļa raugoties mūsu valstī ar izaicinājumiem, kāda ir ģeopolitikā, kā ir vispār, mums šāds streiks tik tiešām nav vajadzīgs. Es domāju par mūsu bērniem. Streiks atņemt bērnu izglītības iespējas, jo pēdējā pāris gadi bērniem bijuši pietiekami grūti. Covid sakarā nav viņiem vajadzīgs šis stāt. Tad es ļoti ceru uz appusei, arī uz arotbiedrības izpratni, ka šī valdība, šī saima nav tā, kas lem par daudz gadu budžetu uz priekšu, bet runāt par tām lietām, kur ministrija iespējams var arī vienoties. Skatīsim, jā, kompromiss noteikti tiks meklēt vēl pirmdien, kad notiks otrā izlīkšanas komisijas sēde. Jā, vēl viens aktuāls temats, protams, ko jau iezīmējām, dabasgāzes krājumi šai rudens un ziemas sezonai. Saskaņā ar to aktuālo informāciju, faktiskie dabasgāzes krājumi Inčukalnā sasniedzot 11,6 teravatstundas, un Latvijas gāze ir teikusi, ka kompānijai piederošais gāzes krājuma apmērs Inčukalnā ir 0,3 teravatstundas. Faktiski tas nozīmē, ka dabas gāzei nepietiekot dabas gāzes mājasaimniecību nodrošināšanai. Un tā informācija ir tik pretrunīga. Mēs zinām, nāk valdības pārstāvi, viņi saka, viss kārtībā, mums visa pietiek, viss būs. Un tajā pašā laikā Latvijas gāze pa laikam atkal nāk klajā ar pilnīgi pretējiem paziņojumiem. Kā tad cilvēkam saprast, kurā pusē ir taisnība? Atcerēsimies, ka Latvijas gāze kā uzņēmums, viņa nosaukums ir maldinošs. Ja mēs gribētu pēc īpašnieku struktūras viņu nosaukt, viņa drīzāk būtu saucām par Krievijas gāzi, jo tur Gazproms un ITER kopumā ir kontrolpaketi šajā uzņēmumā. Faktiski tas tā ka praktiski sanāk kā Gazproms meitas uzņēmums Latvijas teritorijā. Šī vadība un viņa īpašnieku struktūra nav ieinteresēta, ka Latvijā būtu miers, ka cilvēkiem būtu skaidrība. Diemžēl Krievija karo pret Ukrainu, Krievija arī savos, teiksim, viņa mediju pārstāvu izteikumos pret Baltijas valstīm un Latviju ir visai agresīvi. Tātad tas, ko viņi saka, kā varētu teikt, ar pudu sāls, uzmanīgi, atcerēsimies, kas ir, kas to saka, tas ir Gazproms, kas to saka. Ko mēs zinām? Un mēs to zinām, jo Connexus ir Latvijas valsts uzņēmums, tas, kas uzglabā gāzi. Viņi zina, ka zemes šodien Latvijas gāzes vārdā ir vairāk gāzes nekā nepieciešams mūsu mājasaimniecībām. Vairāk nekā man nepieciešams. Valdība, balstoties uz likumu, pieņēma lēmumu rezervēt konkrētu summu 1,15 teravatstundas, kas pietiks mājasaimniecībām visai sezonai. Tas ir pieņemts, tas ir likumīgi, tā gāze, mēs zinām, ir zem zemes. Šobrīd šis uzņēmums, Latvijas gāze,
ir publiskais tirgotājs. Viņam ir pienākums apgādāt mājasēmniecības, un es priecājos, es klausos ziņās, ka viņi aizvien uzskata, ka viņi šo pienākumu vēlas pildīt. Ļoti labi. Tik ilgi, kamēr viņi pildīs šo pienākumu, šī gāze, kas ir zem zemes, ies mājasēmniecībām. Ja gadījumā viņi atsakās vai nespēja vai diezin ko pildīt šo pienākumu, tad mums jau ir sistēma gatava, kur tad šo pienākumu nodrošinās Latenergo valsts uzņēmums sadarbībā ar Connexus valsts uzņēmumu. Gāze ir, šobrīd Latvijas gāze to piegādā. Un ļoti labi izklausās, ka viņi grib to turpināt darīt. Bet ja viņi to nedarīs, tad pārņem šo, nemanot cilvēkiem, Connexus ar Latenergo. Bet tas, ko mēs zinām, ka gāze ir, valdība pieņēmusi noteikumus, ka šo gāzi nevar citur izsaimniekot tikai mājasēmniecībām, un tas atbilst Saeimā apstiprinātam likumam. Un, lai kas notiek pašā uzņēmumā un ar citiem faktoriem, dabas gāze pietiks mājasēmniecībām šajā rudens zemes sezonā? Mājasēmniecībām tā gāze jau ir zem zemes, to mēs zinām, pēc aprēķiniem tur ir vairāk nekā nepieciešams mājasēmniecībām. Vēl viens svarīgs notikums – valdība vienojās piešķirt nacionālo interešu objektu statusu Skultes LNG terminālim. Tur izskanāja dažādas versijas. Viena teica, ka šo izvēli nevis tā kā piespied, bet ietekmēja lielā mērā drošības dienestu ieteikumi. Drošības dienestu teica, ne, tas ir politisks lēmums, bet, protams, mums savas rekomendācijas bija. Tagad galvenais droši vien jautājums par tiem tālākajiem soļiem, maksimāli ātrākie termiņi, kurā tad mēs varam sagaidīt, ka tur viss sāks celties un darboties. Tātad nākamais solis ir 20. septembris, nepilnas trīs nedēļas no šodienas, ka ekonomikas ministrijai jāpiedāvā valdībai konkrēts likums, kā šo projektu varēs ātrāk īstenot. Tur arī strādā vides ministrija citi, jo tur ir jānodrošina, kad visas procedūras ir atbirokratizētas, teiksim tā, lai viņas varētu ātrāk virzīties uz priekšēju šo projektu varētu īstenot. 20. Datumā tad mēs sapratīsim daudz labāk konkrētu laika grafika, jo likumā arī ministrijai jānosaka, līdz kuram laikam šāds terminālis ir jāizbūvē. Tad arī labāk sapratīs ekonomiskos rādītājus, jo šobrīd ir analīzes pētījums, kas arī šo valdībai sniegs kā konsultāciju. Saeima pieņems likumu. Es domāju, ka Saeima nekavējoties šo likumu pieņems. Neredzat šķēršus, ja? Saeima. Tas absolūti nebūs šķēršus, jo Saeima arī pārliecināta, ka mums šajā virzienā ir jāiet. Un tad tas vairs tik būs īstenošanas jautājums. Valsts iesaiste, tur es sapratu, vēl valdība nav lēmusi. Valdība nav lēmusi, jo mums nav nekādi aprēķini par ko lemt. Ir runāts un plānots, ka šis būtu pilnīgi privāts pasākums. Privāta nauda, privāta uzbūvē, infrastruktūra valstī ir. Pēc 20. septembra tad sapratīs, vai un iespējams kādā veidā valstī būtu vai nebūtu interesi iesaistīties. Iespējas ir ļoti dažādas. Gaidīsim, redzēsim aprēķinus. Galvenais, ka šāds projekts tiktu Latvijā īstenots. Mēs zinām, ka šodien bija tas termiņš, līdz kuram ekonomikas ministrija bija jāsagatavo šis ziņojums par taupības pasākumiem, jāapkopo informāciju, arī jāizstrādā vadlīnijas. Kad šo varētu dokumentu valdību skatīt, vai tas jau varētu būt nākamo valdības sēdi? Šodien ir piektdiena, valdības sanāk kopā otrdienās regulāri. Es cerētu, ka mēs to varētu otrdien arī skatīt. Es arī lūdzu ekonomikas ministrijai aprēķināt, teikt, kādā veidā mūsu centrālajā siltuma apgādes uzņēmumā varētu arī pazemināt iespējams no centrālo tīklu ūdens temperatūras, lai ietaupīt arī, teiksim, gāzi un naudu iedzīvotājiem. Protams, ņemot vērā veselības apsvērumu, nesamanlaus šo šo vīrusu bīstamību, viņš laikam izpatās starp 20 un 40 grādiem, tātad ūdenim jābūt karstam, pietiekam karstam. Bet pa 1-2 grādi pilnīgi iespējams, ka mēs varēsim, un tas visā sistēmā Latvijā, tas atkal varētu daudz ietaupīt. Tātad virzemies šajā virzienā, atbildīga ministrija ir, viņa savāl kopā, valdība gatava lemt. Jā, domājot par rudens un ziemas sezonu, sarežģīts laiks ir gaidāms iedzīvotājiem un uzņēmējiem. Mēs arī ziņu lentās šodien varam lasīt, ka Rīgā, piemēram, no oktobra plāno dubultot siltuma tarifus. Atbalsta pakotne ir pieņemta valdībā Saeimā. Arī vai un cik plašas iespējas valdībai to ir vēl koriģēt un pie kādiem apstākļiem tā koriģēšana varētu notikt? Protams, mums iespējas to piekoriģēt ir. Šobrīd, ja skatās, es tieši šorīt vēlreiz paskatījos, kartē ir pieejama internetā visiem, ka mēs redzam, kāda ir siltuma tarifa pa Latviju. Viņi
diapazons ir milzīgs, no kaut kādiem 50 eiro pa megavatu stundu līdz pat pāri 300 eiro pa megavatu stundu. Un Rīgā šorīt lasa no 80 plāno dubultot uz 170. Ko es arī esmu runājis ar ekonomikas ministri, lai mums būtu valdībai pārskats, tad jāskatās, kā kurā pašvaldībā būs gala tarifs, kāds būtu iespējamais rēķins mājasaimniecībai pēc atbalsta, kādi ir pašvaldībā vidēji ienākumi, jo 50 eiro vai 100 eiro ir liela atšķirība arī balstoties uz ienākumiem. Un tad, cik iedzīvotāji skārti, cik pašvaldībā ir pieslēgti. Un tad mēs sapratīsim, cik sāpīgi, cik plaši sabiedrībā tā problēma reāli varētu būt, jo iespējams, ka valdības atbalsts vienalga būtu individiem pa daudz. Un tad mums jāskatās, vai mājokļu pabalsts sektu starpību vai nesektu starpību. Un ja nesektu starpību, kas ir iespējams un kāds atbalsts ir, tad mums būtu jāpaskatās iespējams kaut ko vēl paplašināt. Bet mēs to darīsim balstoties uz analīzi. Šobrīd situācija tik tiešām ļoti dažāda. Dažas pašvaldības, kuras varbūt pirms gadiem ir veikušas investīcijas, domājušas, priekšslēgušas ilgtermiņa līgumus, tur tarifi nav tik lieli. Un diemžēl mums ir pašvaldības, kur ir nogaidījuši, nav sapratušas vai kā, un tarifi ir gaidām ļoti lieli. Skatīsimies, un ja būs jāpieņem vēl papildus lēmums, mēs pieņemsim. Es nezinu šobrīd, vai vajadzēs vai ne, saproti spekulācijas, un es saprotu no iedzīvotāju viedokļa bažas. Es vēl rēķinu neesmu saņēmis, bet man stāsta, ka viņš būs šausmīgs. Aprēķināsim, sapratīsim un galvenais mēs skatīsim, kāds tad būtu gala rēķins pēc visiem atbalstiem un vai tas vēl ir vai nav panesams. Ja vajadzēs, būsim spiesti palielināt. Līdz kuram datumam ministri analizē šo? Es domāju, ka mums ir apmēram vēl kādas divas, trīs nedēļas, jo tikai tagad tie pēdējie, Rīga tagad tikai izsludina, kāds varētu būt tarifs. Mums vajag, ka ir pilna aina, ka visi jau zina, kāds ir tarifs, jo tagad tiek pēdējie gāzes līgumi tagad tiek slēgti, acīm redzot. Un līdz ar to tarifs tiek piefiksēts, tad mēs skatīsim, kāda aina, ja vajadzēs, pieņemsim lēmumus. Galvenais, ka šie lēmumi pieņemti faktiski pirms apkuru sezonas uzsākšanas. Labi, sakām lielu paldies jums par šī rīta interviju. Gana plašu tēmu lokus. Dažas vienmēr paliek nākamajai reizei, bet paldies, ka atnācāt. Paldies. Paldies par sarunu. Ministra prezidenta Krišjāns Kariņš šorīt pie mums rīta panorāmā. 8.